Starp Ventspils dziedošajiem kolektīviem stabilu vietu ieņem sieviešu kuris Venda, kurš pastāv jau 4. Gadu desmitu. Skanīgās balsis priecē klausītājus gan dzimtajā pilsētā, gan Latvijas mēroga pasākumos un ārvalstīs, jo kolektīvs ar panākumiem piedalās arī starptautiskos konkursos. 35 gadus kopā ar Vendu ir diriģente Anitra Niedre. Ar kuru strādāju tāpēc, ka patīk droši vien. Un tas ir tāds vairāk mīlestības darbs, ir sanāk faktiski pēc tās uzbūves kā tādas. Nu, kopš atnāca uz Ventspili. Nu, ir 35. Gada Ventspilī strādājumi, arī sāk strādāt ar kori. Pēc pāris gadiem Vendas kolektīvs atzīmēs 40. Jubileju. Ikdienā kori vada divas diriģentes – Anitra Niedra un Rudīta Tālberga, kuras lieliski sastrādājušās. Latvijā ir diezgan bieži tāda sadarbība ar diviem diriģentiem. Nācīm redzot, ka mēs vienkārši labi saprotamies gan muzikāli, gan arī no tādās garīgās vērtībās, un tāpēc arī viegli strādāt ir kopā, un arī daudz lietas vienkāršāk ir atrisināmas, jo tāpēc, ka kurs tomēr prasa ļoti lielu ieguldījumu organizatorisku, muzikālu, tādas sadarbības visādi dažādās jomās, un tā kā tas apjoms ir diezgan liels, ko vienam darīt. Es kā pabeidzu Latvijas mūzikas akadēmijā studēt, arī atnācu šajien strādāt. Sākumā pat ļoti interesanti bija šeit vokālā pedagoga vieta brīva, un tad es tā kā sāku un mācīju meitenes pa vienam, savas balses tā kā izdziedāt, un tad beigās arī nokļuva šeit par diriģenti. Rudīta apgalvo, ka Vendas kolektīvs ir ļoti radošs, atsaucīgs. Dziedātājs nebaidās no izaicinājumiem un vienmēr ir gatavas izmēģināt ko jaunu, neparastu. Radošs ļoti. Nu, tāds, kas ir gatavs daudziem izaicinājumiem, kaut kam jaunam, kaut kam interesantam, kaut ko mēģināt vienmēr jaunu, gan dziesmas, gan darīt, gan kustēties. Parasti kora mēģinājumi notiek divas reizes nedēļā, bet tojoties kādam atbildīgākam pasākumam, koncertam, skatē vai konkursam, nereti arī biežāk. Šobrīd, protams, aktuālākais ir dziesmasvētku repertuārs, bet koris izpilda visdažādākos skaņdarbus. Nu, ja mēs gatavamies kaut kādam konkursam, tad jau ir savi uzdevumi tur parasti ir likti. Ja tur kāds ir no Eiropas, kāds ir līdz kaut kādam noteiktam gadsimtam, ja, jo, lai stilistiski dažādas ir. Nu, noteikti arī tie latviešu komponisti, ja, tādi, kādi mums patīk. Piemēram, Ērika Ešenvalda dziesmas mēs diezgan daudz esam dziedājušas tagad. Cilvēki savu brīvo laiku izvēlas pavadīt dziedot dažādu iemeslu pamudināti. Tā ir gan mīlestība uz mūziku, dziesmu, gan vēlme ijusties un būt piederīgam kādam kolektīvam, kuru vieno kopīgas intereses. Vendā ir dziedātājas, kuras šo kori sauc par savu jau vairākas desmitgades. Ir arī meitenes, kurām šī ir pirmā sezona. Sandija Vendā dzied jau gandrīz 30 gadus. Tā ir sirdslieta. Faktiski jau viss kori pavadītais laiks, tā ir sirdslieta, un viss, ko dara, tas visi no sirds, un lai iet arī uz citām sirdīm. Nu, tāpēc arī mēs to darām. Nu, protams, gandarījums par paveikto, gandarījums par rezultātiem, un tā tam būtu jābūt, ja dzied kori. Vendā tieši es dziedu, šis ir otrais gads iet. Jā. Kāpēc? Man pierunāja draudzene Laura, ja, kad ir jānāk, ja, kad, ja, un arī bija savā ziņā arī stimuls, kur būt, man tik gribējās arī uz Itāliju. Es ļoti cerēju uz to, ja, bet nu, tas arī, bišķiņa arī kaut kur es piepildīju savu sapni, ja, kad nokļūtu tur. Nu, un kāpēc tieši Vendā, principā, kāpēc tieši nu, šeit dziedāt, nu, ir jau praksē arī bijis citos koros, ja. Un man patīk tas, man patīk dziedāt, man patīk sniegt prieku ar dziesmu citiem. Nu, ir mums tādi, kas dzied ļoti ilgi, jau vairākus gadu desmitus, un ir tādas meitenes, kas jau tikai pirmo gadu dziedājuši, ir otro gadu, bet ir tāds pamats sastāvs, ir diezgan arī tāds stabils. Kāpēc tu atnāci uz šo koru dziedāt? Tāpēc, ka es ļoti gribēju tikt uz dziesmasvētkiem kaut vienu reizi mūžā. Un tāda man kolēģi un draudzene Santa teica, nu lūdzu, ir kurs, nāc un dziedi. Un tā es atnācu ar domu, ka es piedalīšos dziesmasvētkos, un tad varbūt vairs ne, bet tā nu es tad dziedu 6 gadus jau. Šī ir 5. sezona, kad es dziedu sieviešu korī Venda. Un šajā korī es izdomāju nākt vēl tādā pusauģu vecumā, jo man
iedrošināja draudzenes no vidusskolas, kas arī mācījās diriģēšanas nodaļā, un viņam bija ienākuši šo kori. Un es ļoti gribēju braukt uz dziesmu svētkiem, kas bija tieši 5 gadus atpakaļ. Un tā man sākās ar Vanda ceļš tieši dziesmu svētkos. Tā kā tie bija man pirmie dziesmu svētki, kas nebija piedzīvojis vēl jaunas dziesmu svētkus, tad tie man bija tādi, nu, pilnīgi prātam neaptverams tās sajūtas, tāpēc, ka es vēl nebiju piedzīvojis tādu dziedāšanu Mežaparka estrādē, un es to visu redzēju tādām, varbūt vēl bērnu acīm, bet viss tā ļoti paspilgtināt un tā spilgti un spēcīgi. Un kā tad bija, kad sasniedzi to mērķi un tiki to pirmo reizi uz dziesmu svētkiem? No tas bija, jā. To pat grūti aprakstīt, bet tur bija tāda kaut kā tāda fantastiska, tāda grandioza tā latviešu piederības, tā sajūta, ka visi kopā un visi dzied. Un to nevar aprakstīt, tas ir jābrauc katram piedzīvot. Nu, arī jau savs saviņojums, kopuma sajūta, jā, kad, nu, kad, jā, kad mēs tauta visi kopā varam saiet, dziedāt. Jā, tā. Sieviešu kolektīvā iesaistījies arī kāds jaunietis. Sandis stāsta, ka jūtas šeit pilnībā piederīgs, kā vienīgais vīriešu kārtas pārstāvis tiekot pat lutināts. Es tiku pieaicināts, ka instrumentālais palīgs bungās, piespēlēt tautsdziesmā bungas. Un, nu, protams, arī varbūt kaut kādā nelielā mērā tika izmantots kā lieldierīgais darbspēks, nu, tur cilājot ar koferīšu un tādas lietas. Bet, nu, tas jau saprotam, ka, nu, palīdzēt jau vajag vienmēr. Un, bet visā kopumā man ļoti patiesībā pat patika tas, ka mani uzaicināja. Cik ilgi tu esi ar mani? Patiesībā, nu, kopš iestājos. Tagad šis būs trešais gads, kad es izpalīdzu dažādos projektos un koncertiņos un tā. Kolektīvs ir ļoti jautrs. Bet arī es teikt diezgan ļoti atvērts un dažām man ir prieks ar viņiem sastrādāties, jo viņas tiešām ir ļoti laipnas un vienmēr mani mīļi uzņem visur, kur es tiek aicināts, un tā kā man tiešām ir liels prieks sadarboties ar viņiem. Mēģinājuma sākumā dziedātājs kopīgi izpildīja savdabīgus vingrinājumus, lai iedziedātos. Šķita pat, ka tie ir tādi kā buramvārdi. Patiesībā, nu, tas ir tie jautrībai, nu tā, lai nebūtu kaut kādi klasiskie A, U un kaut kādas zilbas vai kaut kādi tādi, tad varbūt nelielai tādai, nu, kā teikt, nu jā, lai ir kaut kas savādāks, nu tā. Un tas varbūt, šādi vārdi varbūt arī, nu, trenē dikciju, nu, var uztrenēt. Šopavasar Vanda piedalījās starptautiskā konkursā Itālijā. Šī valsts apmeklēta jau vairāk kārt, un arī šogad koris sevi parādīja no labākās puses. Darbs ļoti liels ieguldīts, un mēs darījām to, ko mēs spējām, un es domāju, ka mēs parādījām labāko variantu, un varbūt kādā brīdī mēģinājumos mums varbūt sāk kaut kādas šaubas mākties, jo tās telpas, kuras mums tika iedotas, varbūt nebija tik veiksmīgas akustiski, un varbūt mums likās kādas lietas vēl neizdosies, bet, nu, kaut kā uz skatos uzkāpjot, atkal tas viss atrisinājās, un bijām tādas dzīves, un par ko arī žūrī mūs uzslavēja, kad mūs tie priekšesam esat bijuši ļoti radoši un dzīvi, un kad var saprast, par ko mēs dziedam, jo žūrī jau ir starptautiski, un mēs daudz arī dziesmas latvisku dziedājām, un kad ir tas stāsts tiek izstāstīts, un kad tas ir un tas patīkamais, un arī mūsu instrumenti, mēs daudz perkusijas izmantojām, gan bungas, gan treidekšņas, kas arī žūrijai likās ļoti interesanti, un nu jā, mūsu tas teatrālais uzvedums iespaidoja viņus. Mēs ieguvām, nu, labāko vērtējumu, augstāko vērtējumu. Divās kategorijās mēs esam kategoriju uzvarētāji. Un arī pēc balvu par labāko folkloras programmu. Mēs folkloras kategorijā uzvarējām un arī sieviešu kora kategorijā uzvarējām. Skudriņas jau skrēja, bet, nu jā, rezultāts mēs saņēmām labus un tas tiešām priecēm. Itālija ir fantastiska. Tur katram jābrauc skatīties, tā ir superīga. Šādi nozīmīgi starptautiski koru konkursi nereti notiek tieši saulainajā Itālijā.
Patiesībā jau tieši šī valsts asociējas ar senām un pamatīgām muzicēšanas tradīcijām visdažādākajos stilos. Pasaulē tā devusi daudzus izcilus komponistus, operdziedātājus. Vien. Arī taču visos nošu tekstos viss, kas kā ir jādzied, nu, tas ir itāļu valodā. Skaļāk, klusāk, kāpumi, kritumi, tas viss itāļu valodā pārsvarā. Tad tas nozīmē, ka viņi vienīgi zina, kā ir pareizi. Ja? To nu es nezinu. Konkursos, kuros var vērot citu kolektīvu priekšnesumus, vienmēr tiek gūta lieliska pieredze. Iespējams arī savā darbā ieviest kādu jaunu ideju. Tā ir pieredzes apmaiņa un nenoliedzami arī mākslinieciskais baudījums. Dažādi bija kori. Nu, mēs arī dažus dzirdējām gan noslēguma koncertā, gan arī sadraudzības koncertos. Nu, bija arī spēcīgi kori, kā bija no Zviedrijas. Meiteņkors bija spēcīgs un arī no Vācijas bija spēcīgs sieviešu kors. Itālija, vispār no Itāļiem, maz nāk klausīties. Ja atšķirībā mēs esam bijuši tur Austrijā bijām, kuru piemēram ir tie no austriešiem nāca arī interesi. Es itāļu maz, bet vairāk paši kolektīvi. Viens otru klausās, nu, diriģenti klausās. Nu, un ja bija koncerts, mums bija tādā centrālajā, tajā viņa, es pat nemāku pateikt, kas tas palacā tur bija no kalas, nepateikšu. Un tur bija arī dažādā publika sanākus un ļoti, ļoti atsaucīgi bija. Bija arī zāle forša, skanīga. Interesanti, bija citā vietā, itāļi palika tāda, kāda viņa ir, Itālija arī tāda, kāda ir. Bet, nu, vienkārši tā tie paši, nu, kolektīvi ir dažādāk, un arī tās vietas ir citādākas, un arī koncertzāles ir citādākas, un tas ir tas piedzīvojums, un arī žūrijas komisija citādāk. Tās Zviedru meitenes uz atsevišķām kaut kādiem darbiņiem, tās bija interesants, arī Vācu kamerkors arī tas bija interesants. Nu, varbūt tas dziedāšanas stilistika turku sievietēm, jā, bija interesanti. Nu, mums varbūt būtu par garlaicīgi, bet, nu, tāda kāda viņi to ir, tā kā viņi to dara, tā viņi to dara. Tas ir vērtīgi aizbraukt tieši arī kaut kādu pieredzi. Nu, tieši tā, jā, redzēt vienkārši, kā viņi to dara, un vienkārši arī tas atšķirības ir, gan pasniegšanas manierē, dziedāšanas vokālajā kultūrā, un tas jau ir forša kā. Starptautiskajā konkursā tika izdziedātas arī dziesmasvētku repertuāra dziesmas, kuras mēģinājumos tiek atkārtotas un atkārtotas, lai dziedājumu noslīpētu līdz pilnībai. Vispār tāpēc arī mums bija tas mērķis arī pirms dziesvētku skatēm aizbraukt arī uz Itāliju, ja mums radās tāda iespēja un apdziedāt jau kādai citai žūrijai un vienkārši arī citos apstākļos un arī redzēt, kā cita publika to uzņēma visu. Man liekas gan, jo tie konkursi, protams, ir tie, kas nu, tā kā ļoti mobilizē darbam un paaugstina to dziedātāju un varēšanu, to latiņu paaugstina. Un dziesmasvētki arī, protams, gan tās skatas, bet no dziesmasvētki ir tie, kas droši vien vairāk arī vieno un tā dziesmas mīlestība, bet no konkursa vairāk tie lielie izaicinājumi. Es pateikšu, ka tas nemaz nav salīdzināms, tas ir kaut kādas divas dažādas lietas. Te dziesmasvētki tas ir vairāk tā kā, nu, tā kā savas tautas tā kā apliecinājums, tā kā pasvītro to, kas tu esi. Ārzemēs tas, nu, arī it kā tu parādi to savu nacionalitāti, bet tur kaut kā savādāk, tur ir citi kontakti, tur ir citi cilvēki, tur ir vairāk tāda sapazīšanās ar citiem. Nu, tu tā nevar salīdzināt. Gandarījums ir abās jomās, bet nav salīdzināms. Gatavošanās lielajam notikumam, kad visi aktīvākie Latvijas dziedošie kolektīvi vienosies kopīgā dziesmā uz Meža parka lielās estrādes, vēl turpinās. Novēlēsim Kora Vēnda kolektīvam, lai skan!